Līdz pat rītausmai visu aizdīto nakti glābēji turpināja darbus Kijevas bērnu slimnīcas Ohmatde teritorijā. Desmitstāvu slimnīca ir Ukrainas lielākais hospitāls bērniem. Uzbrukuma brīdī tur atradās vairāk nekā 600 pacientu, šodien teica slimnīcas ģenerāldirektors. Lielākais zaudējums ir cilvēki. Diemžēl mēs zaudējam augsti profesionālu ārsti, kur ļoti veltījās bērniem un novērs liels upurs. Mēs arī zaudējam jaunu kvalificētu speciālistu. Un, protams, mēs zaudējam ēku. Pilnībā nopostīta ēka, kurā tika veikta dialīze bērniem ar nieru mazspēju un akūts intoksikācijas gadījumā. Tagad vairs nav ēkas, nav aprīkojuma. Slimnīcas atjaunošanai būs nepieciešams laiks, atzīst hospitāļa vadība. Pašlaik tiek fiksēti postījumi, bet jau sākta rekonstrukcijas projekta izstrāde. Atbalstu piedāvāja desmitiem valstu diplomātu, kuri ieradās slimnīcā dažas stundas pēc raķešu uzbrukuma vakara. Arī Latvijas vēstnieks Ukrainā. Ar viņu šodien sazinājāmies. Tā ir milzīga traģēdija, bet to pasakot īsumā dažos vārdos, tas vienkārši ir skaidri un neapstrīdami fakts, ka tie ir Krievijas veikti kara noziegumi. Ukrainas drošības dienas šodien publicēja attēlus no slimnīcas, kas liecina, ka uzbrukumā izmantota Krievijas spārnotā raķete H-101. Atrafti dzinēja korpusa astes fragmenti arī sērijas numuri. Par tiešu trāpījumu liecina arī apvienoto nāciju analīze. Nepieciešams vēl stiprināt Ukrainas pretgaisa aizsardzību, uzsvēra vēstnieks, bet jādomā arī par tuvojošos ziemu. Ļoti procentāli liels procents no Ukrainas energoapgādes sistēmas ir sagrauts vai arī bojāts. Un tagad ir jautājums, kāda izskatīsies, protams, nākamā ziema. Un, teiksim, cik daudz tur varēs ar ģeneratoriem līdzēt, cik daudz ir vajadzīgs kaut kāds apakšstacijas būvēt jaunas. Arī vakardien hospitāļa apmeklēšanas laikā galvenais ārsts, šis hospitāļa vadītājs, viņš, protams, uzsver, ka viņiem svarīgākais moments ir šis transformātoru mezgls, kas arī ir sagrauts šajā raķešu uzbrukumā, un ka to vajag vispirms atjaunot, lai vispār kaut kādas funkcijas spētu nodrošināt hospitālī, un ka šobrīd tas tiek nodrošināts pateicoties ar ģeneratoriem. Par Ohmatdet, par Ukrainas bērniem. Ar šādiem uzrakstiem ukraiņu karavīri tagad frontē vērš triecienu dronus un šāviņus pret Krievijas iebrucējiem. Vakar notikušais uzbrukums bērnu slimnīcai šokējis Ukrainas sabiedrību un stiprinājis tās apņēmību, vērtē vēstnieks. Ziedojumu vākšanas kampaņas izvērstas arī Ukrainā. Rīns Amoliņš, Latvijas televīzija.